Čau, mammu, šis ir mans jaunais telefona numurs. Saglabā lūdzu un nosūt man izziņu. Ar šādu vecu paziņojumu sāka ziņa Lūcijai, kā viņai tobrīd šķita no dēla. Ir vēls vakars, sieviete tikko iznākusi no teātra izrādes. Nemana ne dīvaino numuru, ne kļūdas. Tagad es dēlam zvanīšu, man pasaka, neeksistē tāds numurs. Nu, ja telefons ir salūzis, nu varbūt tā arī ir. Nu, dzirdēts jau ir daudz, bet vai tad ar mani tā notika? Tālākā sarakstē jau dēls lūdz apmaksātu kādu viņa nenomaksātu bankas rēķinu, jo netiekot klāt savai bankai, un nosūta pavisam sveša cilvēka vārdu un uzvārdu un konta numuru. Nu, es kaut kā nepiedomāju, nepiekais nepiedomāju. Māris Taubu uzsver, ka īpaši seniori bieži rīkojas jūtu vadīti. Bērni un mazbērni viņiem ir tik svarīgi, ka gatavi viņu dēļ uz visu. Tas atslēgas vārds ir ātrums, pārsteiguma moments. Ja? Biežāk, diemžēl, tie ir cilvēki seniori, jo, protams, mēs arī novecojot tomēr ar gadiem, mums arī mainās drusku mūsu uztveri. Psihiatrs iesaka vienu – nereaģēt. Skaitam līdz 10. Mierīgā veidā apdomājam, kas tā pa situācija. Kāpēc naktī, kāpēc īziņa? Tā nav reanimācijas situācija, kur uz ielas kāds ir jāelpina. Ja? Nomierinamies, pārdomājam to visu. Ja? Tepat nevajag loģiski domāt, vienkārši nogaidīt. Ja? Loģiski mēs neizdomāsim, vai tur banka zvana, vai tur sūta īziņa tiesa vai kas. Ja? Loģika te nestrādās. Pirmo reizi atkal jaunu variantu ieraugot, mums vienmēr kaut kas pieķer. Kaut kā doma, nē, nu, tas varbūt šoreiz tiešām no policijas. Ja? Tāpēc vienkārši laiks, nekas, neviens nav tiesas velkās gadiem. Arī Lūcija ikvienam iesaka to pašu – likties mierā vai sazvanīt ģimeni un draugus un pavaicāt, ko darīt. Neeksistē numurs, tad skaidri ziniet, ka tas ir slasts. Tad atlieciet visu mierā līdz rītam. Un tagad arī pensionāriem par pensijām uz WhatsAppu sūtot kaut kādas izziņas. Tad arī no turienes teica, ziniet, ka neviena iestāde uz WhatsAppu īziņas nesūta. Ļoti žēl un, nu, skola maksā naudu. Nu, nekas, nu, padzīvosim nabadzībā kādu laiku. Lūcija zaudēja vairāk nekā 2000 eiro. Viņa par notikušo krāpšanu uzrakstīs iesniegumu arī policijā. Aiki Inskas par Smarkus Latvijas televīzija.